17. decembrī Rīgā notiks grupas instrumentu koncerts, kā jau tieks, un sakot, Twitterī zinas izlozēja divas biļetes. 17. decembrī pulksten 8. ieeja no pulksten 7. sapņu fabrikā. Ejam, mēs esam izdrukājuši tagad sarakstu ar visiem, kas pie... Kas ir? Ā, mēs ejam. Mēs esam izdrukājuši sarakstu ar visiem, kas piedalījās un kas pareizi atbildēja. Jā, tā tad... Visi tie, kas ir pareizi atbildējuši, un pareizi bija tātad, protams, ka instrumentiem ir papildu koncerts, protams, ka biļetes tur pa puscenu un tā tālāk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 2, 3, 4, 15 cilvēku ideju lapā. Mums ir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 lapas, 7 pusi, jā, tātad. Tas, ko mēs darīsim tagad, pirmais cilvēks, kas šeit nāks garām, tam mēs palūksim ar flomīti, vienkārši ielikt punktu uz jebkuras lapas, un šie ir tie, kas ir pareizi atbildējuši, jā, tā, tad īstā, man liekas, arī nebija viens, kas nepareizi būtu atbildējis. Nu, lūk, tā, flomīti vajadzētu, nu, pilspalu kaut vai. Un pirmais cilvēks, kas tagad šeit nāks garām, tam mēs paprasīsim vienkārši uzlikt punktu, un pastīsimies otrajā pusē, kas ir arī laimējis. Tagad nesēdz ārā, tagad gaidam. Tikmēr varētu pastāstīt tātad pareizi atbilde, kas bija jāpasaka, ja ir, kad grupai instrumenti būs papildu koncerts 16. decembrī. Biļetes varēs iegādāties, nu, par puscenu varēja iegādāties pērkam kopā LV. Ja kopā lētāk LV vēlns sajūka tagad jau, bet anyway. O, nāk kaut kas, pagaidām. Viss, kas tev ir jādara, tev ir jāieliek punkts uz jebkuru šīs lapiņas aizmugurē. Maziņš punkts. Jau ir. Fak, nu labi. Nu, pieņemsim, ka šis ir pats centrs, pieņemsim, ka šis būs tas punkts, jā? Šis. Tātad, un laimējušais mums ir Ieva Norenberga. Un viņas atbildi ir tātad jaunums ir papildu koncerts. Viss ļoti pareizi. Ieva, paldies, apsveicam, mēs ar tevi tūlīt sazināsimies, nosūtīsim tev tūlīt direkt mesidžā. Nu, ja ne direkt mesidžā, tad vispār nosūtīsim tev tūlīt linku šo video. Un arī, ja tu man seko, direkt mesidžā nosūtīsim. Kažu apsveicam. Ovācijas. Čau.